Donetskas apgabala pilsēta Avdijevka aizvien kara krustugunīs. Šobrīd kaujas pārgājušas dronu fāzē. Ienaidniekam divu mēnešu ilgās ofensīvas laikā nav izdevies sagraut Ukrainas aizsardzību par šo strateģisko pilsētu, nedz ar tankiem, nedz kājniekiem. Dronus aktīvi izmanto arī Ukraiņi, bet ziemas apstākļi rada savus izaicinājumus. Mitrums samazina signāla kvalitāti un sals nokauj visa veida akumulātorus. Ukraiņi frontē arī apzinās, cik grūti šobrīd iet ar finansēm, tāpēc improvizē. Taupības nolūkos dronus viņi būvē pat no koka un skaidu plātnē. Kijevai aizvadītā nedēļa nav bijusi viegla. Republikāņi turpina bloķēt 60 miljardu palīdzības paketi, un neskatoties uz to, ka kongresmeņi meklēja kompromisus visu aizvadīto nedēļas nogali, vienošanās aizvien esot tālu. Visticamāk tiks panākta tikai nākamgad. Savukārt Ungārija nobloķēja 50 miljardus vērto Eiropas Savienības atbalstu, neskatoties uz to, ka Brisele jau tā bija piekāpusies, atsaldējot tai līdzekļus no Eiropas Savienības fondiem. Bažas par to, ka nepietiekamais atbalsts ietekmēs notiekošo kaujas laukā, izskan jau labu laiku. Ukrainai akūti trūkst munīcijas. Ja šī vilcināšanās ar palīdzību būs tik ilga, ka Ukrainai būtiski jāsamazina izmantotās artilērijas daudzums un pilnībā jāpāriet aizsardzībā, tas dos Krievijai laiku un telpu. Ja Krievijas karaspēks cietīs mazāk zaudējumu, tas viņiem dos laiku, lai apmācītu karavīrus, pārstrukturizētos un sagatavotos jaunai ofensīvai. Un pat ja vilcināšanās nebūs ilga, tā nāk ļoti sliktā laikā, jo šobrīd Krievija palielina savu ražošanu. Amerikāņu medijos arī izskan pavisam pesimistiskas notis ar rietumu izlūku aprēķiniem par to, cik ilgi Ukraina bez palīdzības spēs sevi aizsargāt. Sliktākajā scenārijā tas ir pusgads. Bez turpmākā ASV atbalsta Ukraina riskē vispirms izsmelt savus raķešu krājumus. Pretgaisa aizsardzība šobrīd īpaši svarīga, jo Krievija pastiprina uzbrukumus civilajai infrastruktūrai. Turklāt izskan prognozes, ka centienos salauzt Ukrainas cīņas par uzbrukumi šoziem tiks pastiprināti. Ir gan cerības, ka jaunais gads nāks ar labām ziņām. Arī Briselē negrasās padoties Orbāna šantāžas priekšā un ir gatavi meklēt apkārtceļus. Viens no variantiem dalībvalstis var noslēgt individuālus atbalsta līgumus. Tomēr arī, ja Briselai un Vašingtonai jaunā gada sākumā izdosies par atbalstu vienoties, kā norāda eksperti, kaitējums jau ir nodarīts. Vilcināšanās un savstarpējās cīņas ir padziļinājušas plaisas rietumu vienotībā palīdzībai Ukrainai. Paula Markusa, Latvijas televīzija.